Hei, mani sauc Viktors, un mēs sākam mācīties HTML. Un tā, ko mums jāizdara? Ejam uz failu pārlūku, tas ir Windows Explorer. Atveram kaut kādu mapīti, jebkuru. Un tā ir mapīte, nu galvenais mēs zinām, kur tā mapīte atrodas. Un izveidojam jaunu mapīti. Labais klikšķis un create new folder. Varam jebkuru nosaukumu ierakstīt. Man ir jau folderis uztaisīts manā pirmā lapā. Atveru to folderi un te ar peli labais klikšķis. Create new document. Windowā tas būs create text document. Spiežu. Piemēram ierakstu index. Pagaidām vienkārši index. Pēc tam, ko man vajag izdarīt, izvēlos to. Vai dubult klikšķis, vai labais klikšķis. Un open with notepad. Kad mums šitas dokuments notepadā ir atverts, mēs rakstam saturu. Un tā. Šobrīd būs pats vienkāršākais HTML dokuments. Vienkārši visu to, ko es rakstu, arī jūs ierakstiet. Tā. Te ir HTML, katrs dokuments. HTML dokuments sākas ar atverošu un aizverošu HTML tegu, un lielākai daļai tieši HTML dokumentiem ir atverošais un aizverošais tags. Pēc tam ir saturs, body un body, un te ir weblapas saturs. Ko mēs darām? Piemēram, ierakstam H1, tas ir heading 1, un rakstam, tas ir mans pirmais headings. Aizveram. Tam varam, piemēram, izveidot rindkopu. Tas ir ar iekaviņas burts P, un te ir ierakstīt mana pirmā rindkopa. Aizveram. Un ko? Tagad pats svarīgākais. Spiežam file, save as, un te vajag pirmkārt, lai būtu encoding tieši UTF-8, lai varētu to ar latviešu burtiem rakstīt. Te ir file types all files, un te mēs ierakstam index.htm. Tagad spiežam save, un jau redzēsiet, mapīte ir index.htm dokuments. Mēs spiežam labais klikšķis, vai dubult klikšķis. Kā jums ir ērtāk, un te mēs redzam rezultātu. Mazliet te pievienošu saturu, piemēram, headings 2, tas ir saturs, un lai pārbaudīt latviešu burtus, labāk, un aizveram. Un ko tagad izdarām? Atkal file save, un dodamies uz pārloku un atjaunājam, ka redziet, viss latviešu burti ir, viss ok, labi, uz doto momentu mēs esam izveidojuši mūsu pirmu dokumentu, un paldies par uzmanību.